apertura, duas última dela, dois aéreos. Uzmanību, durvis aizvērs.
Sērstu iela, CSDD, nākamā pietura, Skaistkalnes iela. Uzmanīt, durvis aizvars. Thank you.
vienības gatve. Uzmanības līdz. Dožis aizvars. Nākamā pieture. Ļaugavas iela. Thank you.
Thank you.
nacionālā bibliotēka. Nākamā pieture – Greinčeņa iela. Thank you.
13. Janvāra iela. Nākamā pietura – stacijas laukums. Galaposts. Uzmanību! Durvis aizvars! All right.